Valsts meža dienas aicina visus medniekus reģistrēties mobilajā lietotnē Mednis. Atbilstoši izmaiņām medību noteikumos, mobilā lietotne Mednis kļūst par rīku, kas aizstāj gan fiziskos savilcējus, gan pienākumu medniekiem sagatavot un nosūtīt valsts meža dienestam atskaites par savilcēju izmantošanu un nomedītiem dzīvniekiem. Pagājušo gadu obligāti meža cūkām tas bija jādara, pārējie varēja to brīvprātīgi izmantot. No šī gada 1. aprīļa tas ir obligāti, pa visiem nomedītiem dzīvniekiem pirms dzīvnieks tiek pārvietots no nomedīšanas vietas, ir viņš jāpiereģistrē mednī, pēc tam jānoziņo meža valsts reģistram. Šādā veidā tiek ietaupīts laiks gan pašam medniekam, gan valsts meža dienas darbiniekiem mediju procesa laikā pilnībā atsakoties no papīra darbiem. Latvijas mednieku savienībā jauno kārtību kopumā vērtē pozitīvi. Vienīgās bažas ir par to, ko iesākt, ja nomedītajā vietā ir GPS signāla traucējumi. Tā medībās ir gadījies Savienības valdes priekšsēdētājam Jānim Baumanim. Dzinēja medībās vienā mastā nomedīja divus sivēnus un man pagāja kaut kādas 15 minūtes, kamēr šo te signālu noķēra. Es tagad atzīmēju to vienu sivēnu, otrs man ir burtiski metru blakus. Es gribu tagad ievadīt to, un man telefons atkal sāk to signālu meklēt pa jaunu. Un atkal 15 minūtes. Iespējams, ka šī te precizitāte nav vajadzīga tik liela. Šobrīd tie 20 metri šim te GPS signālam varbūt, ka var palielināt uz kaut kādiem 50 metriem, un tas tad palielina to ātrumu, kā šo te signālu atrod. Bažas iepriekš radīs arī jautājums, ko iesākt ar medniekiem, kur izmanto vecos podziņu telefonus. Daļai šis jautājums ir atrisināts. Lai viņš, teiksim, pīļu vai bebru medībās viņš var aiziet un to savu nomedīto pīlu vai bebru reģistrēt arī kaut kādā citā veidā, ne tikai caur šo te lietotni mednis. Tas arī šobrīd ir atrisināts, tā kā es domāju, ka to bažu ir mazāk nekā reālo ieguvumu. Tu var arī noziņot pa biedru šo te faktu, kad ir nomedīts, protams, ka tas ir saistīts varbūt ar nērtībām, bet tā kā nav obligāti jābūt šim telefonam, bet svarīgākais, lai viņš būtu izveidojis šo savu kontu un autentificējis dienestā, tad viņu varēs pievienot iecirknim un attiecīgi kolēģis varēs norakstīt viņa vietā, atskaitīties par šo reģistrēt nomedīto dzīvnieku. Ar mobilās lietotnes palīdzību tiek cerēts arī mazināt dažādu kļūdu iespējamību medībās. Viņi redz, vai viņiem ir aktīva mednieku sezonas karta. Nebūs tā, ka cilvēks aizmirst tur iegādāties sezonas karta, iet medībās, pēc tam tiek saukts pie atbildības jau par nelikumīgām medībām. Tāpat tās viņi redz arī savus mediju platības, mediju iecirkņus, tātad arī izslēdz kaut kādu risku kaut kur ieiet kādā platībā, kur nav šis līgums. Mobilā lietotne Mednis ir noderīga nevien medniekiem, bet jebkuram cilvēkam. Ar tās palīdzību iespējams ziņot par dzīvnieku novērojumiem dabā un par transporta līdzekļu notriektiem zvēriem. Tas ir vairāk varbūt informācija ceļu uzturētājiem attiecīgi, lai zinātu par šīm te vietām varbūt uzstādīt zīmes vai kaut kādas citas preventīvas pasākumus ievies, lai mazinātu šos te iespējamību sadursmē ar dzīvniekiem. Valsts meža dienestā informē, ka mobilo lietotni no aktīvajiem medniekiem šobrīd izmanto jau aptuveni 70% mednieku. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.